Re, viss ēters ir te! Un par iespējām uzlabot energoefektivitāti un līdz ar to arī ievērojami samazināt elektrības un apkuras rēķinu, šodien runāja Latvijas Universitātes zinātņu mājā notiekošajā Energo fórumā 2022. Uzņēmējus par dažādām iespējām informēja vairāk nekā 10 nozares eksperti. Par to Iļa Koziņs. Kā nepārmaksāt par elektrību, kā samazināt gāzes patēriņu? Tie ir tikai daži praktiski jautājumi, kuri tika apspriesti īpaši uzņēmējiem veltītajā Energo fórumā 2022. Lai samazinātu energoresursu patēriņu un līdz ar to arī izmaksas, vispirms ir jāapzinās reālais patēriņš. Viens uzņēmums ļoti vienkārši pateica, mēs salikām sensors uz visām iekārtām un mēs parādījām, cik katra konkrēta atsevišķā iekārta patēra enerģiju, pie kam patēra enerģiju, tīkstās laikā, kamēr viņi tiek izmantot. Un izrādās, ir atsevišķas iekārtas, kuras ļoti daudz patēra elektrību pat tad, kad viņi netiek lietot. Uzlabot energoefektivitāti var dažādos veidos. Rēkas siltināšanu, rekuperācijas sistēmas uzstādīšanu, ekonomiska apgaismojuma ierīkošanu vai, piemēram, siltumsūkņu uzstādīšanu, lai samazinātu apkuras rēķinus. Var iekamēt pirmā gadā kaut kur pie 15 000 eiro, no tā viena siltumsūkņa uzstādot. Samazināt gāzes patēriņš un tāda sistēma uzstādīt uz vienu mājā varētu būt apmēram turpat 15 000 plus PVM uzstādīt viņu. Tas nozīmē, ka teorētiski, atkarīgi, cik ir gāzes cena un cik ir elektrības cena, šo sistēmu var atmaksāties no viena gada laikā līdz pat 3 gada laikā. Tam visam ir vajadzīga nauda, ko aizdevuma veidā no šā gada 1. Augusta piedāvās finanšu institūcija Altum. Kopumā šai programmai no Eiropas atvesaļošanas un noturības mehānismu ir iezīmēta 120 miljonu eiro. Šajā gadījumā tas ir aizdevums ar kapitāla atlaidi. Neatkarīgi no tā, vai uzņēmums vērsīsies gan savā komercbankā un papildus pie Altuma vai tikai pie Altuma, tad no kopējā aizdevuma summas, teiksim tā, vienkāršot 30% tiks dzēsti pēc projekta realizācijas pierādot, ka ir sasniegt izvirzītie mērķi. Plašāka informācija par šo programmu Altum soli jūlijā. Programmas pirmajā darbības mēnesī pieteikties varēs uzņēmumi, kuru eksports pārsniedz 51% no saimnieciskās darbības, kā arī uzņēmumi, kuru eksports pārsniedz 1 000 000 eiro vai kuru galvenā saimnieciskās darbības joma ir apstrādes rūpniecība. Pēc tam varēs pieteikties visi pārējie uzņēmumi. Iļija Koziņs, Latvijas televīzija.